Esiet sveicināti, dārgie tiešraides skatītāji, šeit no Svedbankas studijas sveicinu es jūs Māris Leja. Un šodien mēs šeit esam sapulcējušies, lai parunātu par, manuprāt, visiem, nu gandrīz visiem šobrīd aktuālu tēmu, kas ir kā palīdzēt bērniem skolā, justies pieņemtiem, iekļautiem un saprastiem. Un vēl tieši šāda tēma šobrīd, jo skolas jaunais gads ir sācies un dažādas problēmas gan no jauna uzradīsies, gan arī turpināsies. Jo pavisam nesen tika veikts pētījums sadarbībā ar MOT un Forte Research un Norstat, kur rezultāti parādīja to, ka jaunieši, 34% jaunieši uzskata, ka Latvijas sabiedrība ir tikai tik maz uzskata, ka Latvijas sabiedrība ir iekļaujoša vai drīzāk iekļaujoša. Tātad tikai 34%, kas nozīmē, ka mums pie šīs tas sajūtas, ka bērns var justies droši skolā, ka viņu sapratīs ir ļoti, ļoti jāstrādā. Un kas vēl man šķiet ļoti interesanti pēc šī pētījuma bija tas, ka visi, ja ļoti liela daļa, 74% jaunieši gribētu, lai viņus pieņem tādus, kādi viņi ir, bet viņi baidās skolā būt tādi, kādi viņi ir. Tādēļ šodien mums ir šī diskusija, lai saprastu, ko mēs varam darīt, kā mēs varam rīkoties, kādas varbūt ir lielākās problēmas un lai kopā padarītu gan skolas vidi, gan arī mūsu visu vidi daudz labāk. Un starp citu vakar arī ar Svedbanka atbalstu norisinājās Izglītības kvalitātes valsts dienesta konference ar nosaukumu Izglītības kvalitātes monitorings iekļaujošai izglītībai. Un tādēļ viens no šīs diskusijas viesiem ir IKVD kvalitātes novērtēšanas departamenta direktors Rolands Ozols. Sveiks, Rolands! Sveiki! Tagad man jāpāršķir mani pieraksti. Man ļoti liels prieks, ka arī Rolands šodien ir ieradies ar pierakstiem, kā jau skolā. Jo man ir liels prieks, ka Svedbank caur gadiem ir atbalstījis nevienu vienu projektu, kas ir domāts izglītībai. Un tādas projekts kā Junior Achievement Latvija, disleksijas biedrības Svedbanka ir atbalstījis un arī iniciatīvu Neklusē. Un, starp citu, iespējamai misijai un dzīvē gatavs šīs te pedagoģijas lieliskās tiešām lietas, ko es arī mēģināju iekļūt iespējamā misijā, bet tiemžēl netika, bet tas nekas. Par to es jums vēlāk pasāstīšu, kāpēc šīs te divas lietas Svedbanka ir arī bijuši līdzdibinātāji. Bet ir vēl viena jauniešu motivācijas programma, kur arī Svedbanka ir kā atbalstītājs, un tā ir MOT, ja manuprāt, tā ir lielisks preventīvs rīks 7. Līdz 9. Klašu skolēniem, lai saprastu, kā drošāk justies skolās. Arī man šodien noderētu MOT drosmi, es arī esmu nedaudz satraukusies, bet tāpēc viens no šīs te mūsu diskusijas viesiem ir MOT treneris un Rīgas Hanzas vidusskolas pedagogs Aleksandrs Lange. Labrīt! Tu var redzēt, ka Aleksandrs ir no MOT, viņš vienmēr ierodas MOT krekliņā, kas arī uzliek kaut kādā ziņā diezgan lielu atbildību, jo arī es kā MOT vēstnes zinu, ka ja tev ir MOT krekliņš, tu nevari tur tā kaut kā. Tev tiešām ir jābūt savā labākajā, vismaz vēlamajā labākajā formā. Bet, ja runā par drošību, tad, manuprāt, ir viena tiešām vieta, kur jebkurš aizejot var justies droši īpaši pusaudži. Un tas ir pusaudžu resursu centrs. Un šodien diskusijai mums pievienojas arī Aneta Masarska, kas ir pusaudžu resursu centra vadītāja un bērnu psihiatrs. Labdien. Sveika, Aneta. Aneta, atbraucot, jau turpināja risināt dažādas problēmas. Telefons netika nolikts uz mirkli. Nevienu tikai tagad, kad sākām diskusiju, tāpēc ticu. Paldies, ka tu esi šodien arī atnākusi un pielīsies šajā diskusijā. Zinu, ka jums visiem noteikti ir pilnas rokas ar darāmo, un tāpēc jau mēs esam šeit, lai palīdzētu saprast, kas ir tad darāmais, ko neviens vien var veikt. Un, starp citu, tiešādi skatītāji, jums ir lieliski iespēja sūtīt savus jautājumus. Pēc tam mēs, protams, mēģināsim arī uz tiem atbildēt un tiešām iesūtiet jautājumus, lai diskusijas noslēgumā mēs varam paskatīties, kas jums ir aktuāls, ja nu mēs uz tiem neatbildēsim jau diskusijas laikā. Pirmais jautājums ir par to, kas tad ir iekļaujoša skola, jo es arī šorīt no rīta spēti un skatījos, kā lai es noformulēju, kas tas ir. Man šķiet, ka daudziem ir radies priekšstats, ka tas ir kaut kāda īpaša mācība programma vai pielāgota fiziskā vide, bet es arvien vairāk pētot šo tēmu, saprot, ka īstenībā tas iekļaujoša skola ir viss, kas notiek jebkurā skolā un jebkurā vidē. Tādēļ es gribētu, lai jūs varbūt katrs ieskacējat, kā jūs to redzat, kas ir tie faktori, kas vispār nodrošina iekļaujošu un drošu vidi skolās. Roland, varbūt tu vari sākt šo savu pārdomas par šo tēmu. Labi, mēģināsim. Ja mēs teiktu ļoti vienkārši, kas ir vispār iekļaujoša skola, tad droši vien tā pirmā atbilde būtu tāda, ka tā ir skola, kurā visi jūtas labi, jūtas pieņemti, jūtas piederīgi un savstarpēji visi sadarbojas. Un tas būtu tā ļoti vienkārši sakot.
Un tad droši vien var skatīties jau daudz sarežģītāk un mēģināt saprast, kas tad palīdz nu, tam, lai tas tā varētu būt. Un ieraudzīt, kas tad to raksturo. Un tad parasti runā par vairāk vai mazāk 3 vai 4 tādiem aspektiem un skatās, piemēram, cik lielā mērā tā skola un tā izglītība, ko bērni iegūst tajā skolā, ir pielāgota tiem bērniem, kur tur mācās, vai visiem cilvēkiem, kas atrodas šajā skolā. Jo mēs nevaram runāt tikai par bērniem, runājot par iekļaujošu skolu. Mums ir jārunā arī vienlīdz par skolotājiem, mums ir jārunā tieši tāpat par vecākiem, kas ir šajā skolā, jo viņi visi tur ir kopā, un viņi visi tur strādā un dzīvo kopā. Un līdz ar to viens no tiem jautājumiem ir, cik pielāgot ir tā skola tiem cilvēkiem, kas tur ir. Nu, cik lielā mērā viņam vērā katra tā cilvēka vajadzības spējas, iespējas un tā tālāk. Otrs jautājums parasti, kad skatās dziļāk uz to, kas nodrošina tam būt, ir jautājums par pieņemamību, jeb izglītības pieņemamību. Citiem vārdiem sakot, cik lielā mērā tas, kā mēs mācāmies, ir pieņemams visiem tiem, kas tajās mācībās ir iesaistīti. Un nu, jūs pašsaprotat, ka tas nav vienkārši, jo nodrošināt, lai vairāk vai mazāk visiem tas būtu pieņemams, nemaz vienmēr nav tik iespējami, jo mums ir ļoti dažādi priekšstati par to, kas ir pieņemams. Un ļoti atšķirīgs pieredzes. Jā, un ļoti atšķirīgs pieredzes. Trešais, ja mēs skatītos tikai dziļāk un mēģināt saprast, par ko vēl varētu runāt, tā ir pašas izglītības nu, tā pieejamība, un tas ir jautājums par to, vai es varu mācīties man atbilstošā programmā, piemēram, vai, nu, piemēram, ja man ir kaut kādas mācību grūtības, vai man ir, pieņemsim, nu, es ietilpstu kategorijā, es esmu īpašais bērns, piemēram, vai man tiek piedāvāt iespēju mācīties šādu programmu, kura man ir piemērotāka nekā cits kaut kas. Un vēl tur varētu runāt par to, cik lielā mērā mēs esam nodrošināti, piemēram, ar visām lietām, lai tā mēs varētu mācīties. Nu, šīs varētu būt tās trīs pamatlietas, kad ja skatās dziļāk, bet tad ir vēl ceturtais aspekts, kurš ir pietiekami svarīgs. Tas ir jautājums par piekļūstamību izglītības iestādē. Un tad, kad runā par piekļūstamību, tad tas ir jautājums gan par iespēju iegūt izglītību nu, bez diskriminācijas, lai es justos tā kā piesaistīts tai vietai un lai man neviens nediskriminē, lai es nejūtos izstumts. Vai, piemēram, man nav iespēja šajā skolā mācīties, es vēlos, bet es te nevaru mācīties, jo kaut kādu apstākļu dēļ es tā kā tieku izstumts no turienes. Un tad ir, protams, fiziskās vides pieejamības jautājums, jo mums kopumā tā situācija uzlabojas, bet bērni, piemēram, kuriem ir kustība traucējumi, nebūtu nevarēs mācīties visticamāk pilnvērtīgi visās skolās, kas ir šobrīd. Nu, līdz ar to, ja mēs šādi skatītos, tad un vēl ir ekonomiskais faktors, ja jūs tur paskatāties, vai no manas ģimenes es varēšu mācīties šajā skolā, vai es varēšu atbraukt katru dienu uz skolu, nevarēšu, man varbūt nav tik daudz līdzekļu, vai man pietiks līdzekļi, lai es varētu nodrošināt bērnam, pieņemsim, pusdienas, silts un vispārējo. Līdz ar to, tad, nu, ja dziļāk, tad šie četri aspekti būs vissvarīgākie. Tad tagad runāju, es pilnīgi aizmetu sevi skolas gados, pilnīgi nosvīdu no tām visu, ko tu nosauci, jo es piedzīvoju skolā pilnīgi noteikti tās sajūtas, kad es tur nejutos droši tajā laikā, un tagad man ir pirmklasnieks, un sāku just mazos asneņus, kas tā kā jau sāk nākt ar, un tā tiešām nekas nav mainījies. Bet vēl pirms es pie jums pievērsīšos, Aneta un Aleksandrs, tomēr vakar bija konference, un Rolandī, tu vari pateikt tos galvenās, varbūt, atziņas, ko tu pamanīji, kas bija konferencē, jo pirms tam mēs šeit runājam, teica, ka mēs sapratām, ko tu tagad teici, bet katram tomēr ir citādāk saprašana, ko vispār nozīmē tā iekļaujošā skola, un tas vēl joprojām nav tāds viengabalēns jautājums. Jā, bet to arī faktiski parādīja vakardienas konferenci, ka pašos pamatos, tad, kad runā par iekļaujošu skolu, par iekļaujošu izglītību, tas ir ārkārtīgi plašs lietu kopums. Bet, ja mēs mēģinātu tā sašaurināt, piemēram, līdz divām galvenajām lietām, tad to arī vakardien varētu dzirdēt, ka faktiski, tad, kad mēs runājam par iekļaujošu izglītību, ir divi galvenie aspekti. Viens, mēs runājam par bērniem ar speciālām vajadzībām un par viņu iespējām mācīties un iekļauties parastā skolā, nevis mācīties atsevišķi speciālās izglītības iestādēs. Pieņemot un labi saprotot, ka noteikti skaits bērnu
vienmēr mācīsies speciālās izglītības iestādēs, jo viņiem nav piemēroti mācīties ar visiem pāriem kopā. Bet tas skaitlis ir salīdzinoši neliels, ja skatās arī uz pasaules pieredzi, tad tie bērniņi, kuriem patiešām noteikti ir jāmācās atsevišķi speciālās izglītības iestādēs, nu, tas ir, tie ir jautājumi patiešām parasti par nopietnām dažādām veselības problēmām un vispārējo, kuriem tas ir piemērotāk. Un tātad viens aspekts parasti visvairāk skar šo, kā šos bērnus iekļaut un kā visiem dot līdz ar to iespēju labi mācīties, labi justies, jo mums ir ļoti dažādi aspekti, kā tad šie bērni ienāk izglītības iestādes un viņu skaits pieaug katru gadu. Šobrīd, ja es pareizi atceros vakardienas statistiku, mēs runājam par to, ka ir vairāk kā 7500 šādu bērnu, kas ir iekļaujis izglītības iestādēs. Un otrs aspekts ir tad, kad runā par iekļaujušu izglītību, cik lielā mērā šī izglītība ir pielāgota, piemērota un visos veidos atbilstoša, ikvienam ņemot vērā katra spējas, vajadzības, intereses, un te runa gan par darbu ar talantīgajiem bērniem, kur mums parādās ļoti talantīgi bērni, cik tas ir piemēroti. Te runa par bērniem, kuri ir šobrīd no Ukrainas mūsu skolās, jo tādu ir ļoti daudz, tie ir tūkstoši šobrīd, un vakardienas skaitļi rādīja, ka mēs runājam par vairāk kā 300 izglītības iestādēm, kurās viņi šobrīd atrodas Latvijā. Ja mēs runājam par vispār izglītību, tad mums jāzina, ka mums ir mazliet vairāk par 600 izglītības iestādēm, neskaitot pirmsskolas vēl tad būtu atsevišķi, un ja mēs runājam par to, ka vairāk kā 300 skolās šādi bērni ir, tad ir skaidrs, ka lielākā daļa skolu saskars ar šo jautājumu šobrīd. Bet mēs tikpat labi varam runāt par ļoti, ļoti dažādām citām vajadzībām, kas ir bērniem, un šis ir otrs aspekts parasti, kuru visvairāk izceļ runāja par iekļaujošu izglītību. Nu, tas būtu, ja mēs atbildētu, ko tur katrs vakardien saprata, bet ir divas galvenās līnijas, par kurām mēs runājam. Un tad līdz ar to vakardienas tās konferences uzdevums bija vispirms saprast, kas tad mums ir, kas ir dažādās lietas, kuras mums ir pieejamas. Un mēs bijām uzrunājuši gan pētniekus no augstskolām, lai dzirdētu visu veidu pētījumus, kas mums ir šobrīd pieejami, ko viņi par mums saka. Par šīm lietām, kā mēs jūtamies, mēs esam uzrunājuši nevalstiskās organizācijas virkni, nevalstiskās organizācijas, kuras strādā šajā lauciņā un kuras var pateikt, mums ir šādi resursi, mums ir šādas iespējas, te mēs to visu varam iegūt, mēs varam darīt. Uzrunājuši arī izglītības politikas veidotājs un īstenotājs, lai viņi pateikt, kas ir, kur, kāda ir tā situācija, ko mēs darām, ko mēs plānojam darīt šajā lauciņā uz priekšu. Un beigās mēs runājām paneldiskusijā, mēs mēģinājām saprast, nu, kā tad mērīt un kā sekot līdzi tam, cik iekļaujoši mēs esam izglītības sistēmā. Tas būs ļoti interesanti, jo pētījumi man šeit nāk tik vēl un vēl, un tas skats ir tāds ļoti mainīgs, noteikti arī pandēmijas un arī kā arī ietekmē, tas viss notiek un ietekmē pilnīgi visas sistēmas. Bet, ja runā par resursiem, tu arī pieskāries resursiem. Anet, kas ir tās lietas, ko tu jūti, kas pusaudžu resursu centrā tieši nāk no skolas saistītajām lietām, par ko pusaudži runā, kas ir tās problēmas, kas ir saistītas ar skolā notiekošo? Nu, ja tā godīgi, mēs nemācām tādu ļoti statistiku. Ir skaidrs, ka atnāk pusaudzes, kas nonāk līdz mums, viņam ir ļoti daudz visādas grūtības. Tur nav tikai skola. Tur ir skola, tur ir attiecības vienaudžu vidū, tur ir attiecības ģimenē, tur ir kaut kādas vielu lietošanas. No skolas biežākais tas, kas nāk, ka tu tiec nepieņemts, ka tu nevari būt tāds, kā tu esi, saistībā ar to, piemēram, ka jaunieši tagad ir teiksim, daudz brīvākas, mums ir gan ģērbšanās, teiksim, šīs te iespējas, gan, kad pusaudžu vecumam ļoti atbilstoša tendence meklēt savu identitāti, piemēram, un tad vienu brīdi viņš ģērbjās tur ļoti sievišķīgi, tur puisis, un tad varbūt pēc mirkļa viņš ģērbjās ļoti vīrišķīgi, bet caur to viņš meklē sevi. Un vide, nu, diezgan bieži, kad ja viņš šādi sāk uzvesties, tad daudz to nesaprot un nosoda. Un attiecīgi tas ir kā iemesls tam, kad jaunietim sāk veidoties dažādas mentālas veselības grūtības. Nu, tāds. Bet kopumā, nu, es tā kā gribu bišķiņ paturpināt to, ko teica Rolands, jo man liekas, ka viņš ļoti ieskicēja, ļoti skaisti nodefinētu visu, tas kā ir un tas, kas mums ir vajadzīgs un lielākā grūtība, ko es kā bērnu psihiatrs saskaros, piemēram, ikdienā konsultējot bērnus ar dažādu veidu traucējumiem, kad
ka tai skolas vidē tur lielākā problēma tas, ka pedagogiem, man liekas, trūkst zināšanas, mums nav izstrādātas programmas. Nu, esam godīgi, mēs pedagogiem uzliekam diezgan lielu atbildību un arī to izaicinājumu, bet mēs nedodam pretī uzreiz zināšanas tam, kā ar to tikt galā, jo vienā klasē skaidrs, ka statistiski būs tad nosacīti normālie bērni, kuriem nav tā kā, tur nekādi īpaši traucējumi. 100 punkti būs normāli 30 bērnu klasē, būs 5, kuriem ir UDHS, tad būs kādi, kuriem ir mācīšanās traucējumi, un tad vēl šajā tas smukajā koktēlī mēs iejaucam bērnus, kuriem tiešām ir reāli traucējumi un vajadzības, un skaidrs, ka viens pedagogs to nevar tik galā, un ir ļoti jādomā par atbalsta pasākumiem pedagogam un arī šiem te bērniem, kad ir nepieciešami speciālie pedagogi, ir nepieciešami asistenti, lai mēs to bērnu varētu vispār iekļaut šajā mācību iestādē, un tā ir tāda daļa, kas ļoti, nu, tā kā atpaliek. Mēs tā kā ļoti progresīvi ejam uz priekšu to, ka vajag šos bērnus iekļaut, bet mēs bišķiņ esam soli aiz tā, kad mēs dodam uzreiz to palīdzību. Jo man liekas, ka tam, lai tas notiktu veiksmīgi, ir jānotiek roku rokā, kad mēs veicam izmaiņas un mums uzreiz pretī ir gan zināšanas, gan arī palīdzība, lai to varētu veiksmīgi īstenot, un tad mēs varēsim mērīt, kā mēs iekļaujam, un tad arī mums būs labi rezultāti. Jo skaidrs, ja mēs uzliekam pedagogam strādāt, piemēram, ar autisku bērnu, un viņam nav īsti zināšanas, un tas pedagogs, piemēram, ir jau samērā sen mācījies, tad viņā, protams, ir ļoti liela pretestība. Viņš nezin, kā to pareizi, viņam neviens nav iedevis īstādas intervences, kas būtu efektīvas, jo, piemēram, autiskiem bērniem, piemēram, šādā telpā sāktos vienkārši histērija, bet ka ir ļoti daudz dažādi šie te faktori, kas uzbudina viņu. Un tāpat tās arī Es biju Nicā kongresā saistībā ar autismu, un tur ļoti daudz runāja, piemēram, poļi par to, ka viņiem ir izstrādāta tāda komanda, kas, piemēram, ja skola ziņo par to, ka viņiem ir bērns ar autismu, tad attiecīgi šīta komanda brauc un vērtē visus skolas resursus. Un nav jau tā, ka skolās mums nav lietas, kas ir ļoti palīdzošas. Nu, piemēram, varbūt skola ir gājusi ļoti moderna, ka viņa ļoti datorizēta. Un tad, piemēram, šim te bērnam varētu nākt dažādi veidi atgādnes. Piemēram, paskaties vēlreiz to, pievērš uzmanību tam. Un tam autiskam bērnam tas būs ļoti vajadzīgs, bet tas būs arī palīdzošs arī parastam bērnam, ka viņš, nu, nezinu, savā izklaidībā kaut ko būs piemirsis. Tā kā ir ļoti daudz lietas, kuras mēs varam jau ieviest bez nu, kaut kādiem, teiksim, naudas finansu līdzekļiem, bet ir lietas, kas, protams, mums ir aktīvi jādomā par to, kā iekļaut šos te bērni. Kā ir ar to, manuprāt, slaveno trīstūru, kur pieminēja arī Rolands, kas ir vecāks bērns un skolotājs, jeb skola, kur ir tas mirklis, jo es tevī klausos, un es šobrīd kā mamma, pirmo reizi skolēnam, tomēr mēģinu katreiz runāt ar to bērnu, prasīt, kas ir noticis, kāds tavs sliktais notikums, labais notikums, un mēģināt viņu tā kā pabalstīt, atbalstīt no sava resursa, cik vien es to varu, cik man tas ir iespējams, un tur arī runā, ja, piemēram, ir autisks bērns, kāda vispār ir tā sadarbība starp vecāku skolu, tā kad šis jautājums ir par bērniem, jo es domāju, kurš ir tas mirklis, kad netiek vairs galā, nu, šis tas lamenais trīstvars bērns skola, un vecāks, kad ir jālūdz palīdzību jau psihiatram vai terapeitam vai kādam vēl no malas. Nu, protams, ka visefektīvāk var iekļaut tad, ja sadarbojās. Un jautājums ir, teiksim, par kaut kā, nu, teiksim, tur ir par traucējumu loku, kuru mēs mēģinām apskatīt. Protams, ka autiskam bērnam, ja mēs runājam par šo grupu, mēs kaut kā esam ļoti aizvirzījušies šajā tēmā, tad, protams, ka skaidrs, kad vecākim ir zināšanas, kā bērnu nomierināt, kas ir kaut kādas stratēģijas, uz ko viņš, piemēram, reaģē, kad viņš nomierinās, kā labāk piesaistīt viņu uzmanību, kā panākt to, ka viņš labāk iesaistās. Tās ir gadiem novērotas tādas lietas, un vecāks, protams, ka savām zināšanām var dalīties ar skolu, palīdzēt pedagogam stundu laikā ar to tikt galā. Protams, ir kaut kādas situācijas, kad nu, īsti nesaprot, kāpēc, piemēram, šādi reaģē un vecāks arī īsti nesaprot, tad, protams, ka būtu jāpiesaista no malas cilvēks ar zināšanām, un to pasaulē diezgan daudz dara abi terapēti, un patreiz ir izcīnīta lielā cīņa, ka
tomēr ieviesīs visā Latvijā agrīnās intervences programmu maziem bērniem. Latvijā patreiz arī atmaksā attiecība aba terapētus. Mums būs autiskā spektra traucējumu diagnostika plašu Latvijā, un līdz ar to mēs agrīni spēsim šiem bērniem palīdzēt. Un tas tiešām ļoti liels darbs izdarīts, daudz laika un saruna bija jāiegulda tajā, lai tas notiktos, bet tie ir soļi pareizajā virzienā, un es ceru, ka tur būs ļoti labi rezultāti. Jā, mēs nedaudz it kā aizvirzījāmies šīs tēmas dziļumā, bet tā ir ļoti, ļoti svarīga tēma, un kā jau tu teici, ir un arvien vairāk bērnu arī ir skolās arī ar šādu spektra traucējumiem, bet par motu runājot, un Aleksandra, tagad tava kārta, jo es zinu, ka tu strādā reāli skolā, gan kā skolotājs, gan arī kā motu treneris, un starp citu, kas ir ļoti forši šogad, ir 15, tas ir milzīgs skaitlis, 15 jauni treneri tieši no Swedbank. Tur notika arī atlase, un es zinu, ka daži treneri pat ir pieteikušies pie 3 klasēm, tā kā Aleksandrs jau domā, lai viņiem labi iet, bet man liels prieks, kad arī uzņēmumi iesaistās arī šajā izglītības procesā un redz, cik tas ir svarīgi, bet Aleksandra, kas tavuprāt, ko tu redzi, kas ir tās lietas, jeb izaicinājumi klasēs, jeb sāpes, kuras tu jūti tieši kā klases organismā, kur tā iekļaujošā vide nav un kur tā vide varbūt nav tik droša? Zinā, man jau šķiet, ka tas pirmais jautājums, uz ko mums vispār vajadzētu atbildēt, kāda ir tā mūsu Latvijas sabiedrība vispār kopumā. Kā mēs skatāmies uz lietām un procesiem, Un skolēns ļoti labi zina, kas viņam nesanāk, kas viņam nepadodas, kas ir viņa sliktās īpašības un tā tālāk, bet tā saruna, sadarbība sākas ar jautājumu, kas man izdodas, kas man sanāk, kas ir tas mans starts. Man gribas apgalvot, ka mūsdienas skolēns ir ļoti vientuļš cilvēks pēc būtības, jo viņš meklējot to savu identitāti, ļoti retos gadījumos var atrast kaut kur to atbalstu, kur viņš var iegūt atbildes uz jautājumiem, kas viņu interesē. Šorīt no rīta 10. Klasē es sāku savu mācību stundu ar tekstu, kas tu esi. Vienkārši pirmā iepazīšanās, kas tu esi. Sarežģīts, grūts, izaicinošs jautājums, bet viņi zina, kas viņiem nesanāk, kas ir viņu sliktās lietas ieradumi un tā tālāk. Līdz ar to man šķiet, ka runājot par iekļaušanu kā tādu, mums ir jāsāk no otra gala, savstarpēji jāiemācās sarunāties par tām foršajām lietām, kas mūsos ir. Un runājot par to trīstūru, skolotājs, bērns, vecāks, šeit sāks tā komunikācija. Šīnī vietā ir tā saruna. Un ja es kā skolotājs varu šo sarunu pārvērst, no tev jāizdara tas, tas ir tavs pienākums, tava atbildība, šis ir mūsu mērķis, kā mēs līdz tam varam tikt, mēs jau runājam par pilnīgi citu mācīšanās vidi. Un skaidrs ir viens, ka vidi, kurā skolēns ir piederīgs, viņš sasniegs augstāks rezultāts nekā tad, ja viņš šai vidē nebūs piederīgs. Un man šķiet, ka tas pirmais ir tas vientulības jautājums, kur es meklēju to atbalstu. Un jāsaka, ka mobilā iekārta ir kļuvusi par traucēkli lielā mērā, kas samazina tās prasmes, uzdot jautājumus, iepazīties. Čau, kā tev iet? Čau, man sauc Aleksandrs. Kā tev sauc? Prieks iepazīties. Ir kā vienkāršas elementāras lietas, bet mums vieglāk un arī jaunietiem, tas arī mēs varam ierosīt uz skolas vidē, viņš tiklīdz saskaras ar kādu šādu diskomfortu, to tā mēs varētu definēt. Viņš paņems mobilo tālruni un stūrītī sēdēs tur, netraucējiet man, šis uz mani vispār nemaz neatiecas. Un man šķiet, ka tas ir tas pirmais izaicinājums, izkāpt no vides, kurā viņš ir pieradis, un mēģināt būt klātsoši tajā vidē, kur viņš šobrīd atrodas. Nolikt mobilo tālruni, izkāpt no sociālā tīkla un sasveicināties. Elementāri. Un tad tas otrs izaicinājums lielā mērā ir tas, ka mūsdienu jaunietis ir apjucis milzīgā informācijas gūzmā. Attiecīgi viņš pats ir atbildīgs par informācijas meklēšanu, viņš atrod to, ko viņš grib atrast, un tad, kā mēs zinām, ir dažādi algoritmi, kas automātiski pakārto viņa identitāti atbilstoši algoritmam, nevis varbūt viņa spējām, vajadzībām un interesēm, kas attiecīgi veidoja to viņa izpratni par dažādiem procesiem. Un šeit iztrūkst, un es aicinu, ka vienu vecāku sarunājieties ar saviem bērniem. Tā ir ļoti būtiska ikdienas sastāvdaļa. Ēdiet vakariņus kopā, kaut vai 20 minūtes vakarā pirmais jautājums, kas bija tava foršā lieta, ko tu šodien izdarīji dienas laikā, ar ko tu iepazinies, ko tu jauni iemācījies, nevis aprobežoties jautājumu, kā tev iet. Labi. Protams, ka labi. Jā, tas ir atvērtos jautājums. Jā. Nu, un tad līdz ar to tur varbūt tās varēs ieraudzīt tās lietas, kas tiešām sāp tam jaunietiem lielākā vai mazākā mērā. Un mots!
ļauj to ieraudzīt. Nu, jo mācība piedāvā ļoti daudz vienkāršus, pavisam vienkārši pašsaprotams rīkus, jo man pedagoģiskā pieredze arī bieži vien ir pierādījusi to, ka mēs ļoti daudz lietas uzskatām kā pašsaprotamas. Piemēram? Nu, piemēram, ka mēs saprotam, ka jaunieci, ja viņš ir iesaisies konflikta situācijā, viņš vienmēr nāks un atvainosies. Jautājums, viņš zina kā? Vai viņš saprot, kāds ir tas process? Vai kāds viņam ir izstāstījis, kas no viņa tiek sagaidīts? Nu, tagad viņš sāks mācības pieņemsim 7. Klasē, nu, tad mēs ienākam. Un tad mēs kaut kā pieņemam, ka viņi jau ir iepazinušies, savstarpējuši jau sarunājušies, respektīvi iespējams pirmos teikumus pārmīšu. Protams, ir tas iepazīšanās process, jā, mēs tur parunājam, kā tev sauc, kāds ir tavs interesi, kāda ir tava hobija, ok, viņš kāds pastāsta, bet vai mēs esam runājuši par to, kā tam organismam būtu jādarbojās? Nu, diez vai, mēs pieņemam, ka viņi tur kaut kā paši ar to tiek galā, un tad mēs ieraugām, ka, nu, patiesībā jau nemaz netiek gan. Un līdz ar to, un tad arī pieminot tos Anetes par tām prasmēm, iemaņām, vai es kā skolotājs zinu, kā man runāt par jautājumiem, kā tam organismam būtu jādarbojas. Jaunais kompetencijas balstītais saturs ļoti fēni runā par to, ka visiem skolotājiem ir jāuzņems līdzatbildība arī par audzināšanas tikumiskajiem iekļaušanas jautājumiem. Lieliski, superīgi ir, kā? Protams, neviens nevar pateikt katram skolotājiem, ka tev ir jādara tas un tas un tas un tas, bet tomēr to jautājumu, kā veidot mikroklimatu, kas ir pozitīvs, lai iegūtu pēc iespējas labākus jauniešu, es neteikšu sasniegumu, bet tad attīstības pakāpi, jo katrs jau jaunietis attīstas pilnīgi atšķirīgi atbilstoši tāpēc savām spējām, vajadzībām un interesēm. Nu, lūk, un tad mots dod tos instrumentus, tādus foršus, vienkāršus rīkus. Es izmantošu jēdzinu asociācijas, nu, piemēram, tā pati mugursoma. Tu zini, par ko es runāju, vai ne? Es ceru, ka es zinu, par ko. Redzēju, mēs runājam par to, ka katrs jaunietis atnāk uz savu vietu ar savu neredzamo mugursomu. Un tā ir piekrāmēta ar tādām lietām, jo mēs nekad neredzam, kas katram mugursomā ir iekšā. Un tad mēs runājam par to, kas tad tev tur ir un kāds ir tas smagums. Un ka varbūt tas mans komentārs, viedoklis par tavu izskatu, par tavu attieksmi, būs tā pēdējā smagā lieta, kas to mugursomu pāraus un radīs varbūt kaut kādu tādu neredzamo ķēdi arī pēc tam tālāk. Nu, radikālā variantā aiziešana no skolas, kas nav risinājums lielākā mazākā. Vai... Es šo visu klausos, man ir milzīgs prieks, ka pie jums abiem diviem es redzu, cik šausmīgi daudz resursu ir un cik daudz valsts arī strādā pie tā un pie tevis. Es redzu to, kas reāli tiek arī darīts. Skatītāji, ja jums ir kāds jautājums, droši varat rakstīt to mums, mēs mēģināsim uz tiem atbildēt, bet man vēl ir pāris aicinājumi. Cik lielām, es zinu, ka varbūt šis nav īstais laiks vēl pieskārties šiem jautājumiem, bet cik lielā mērā tu jau vienmanēji sabiedrību, mēs paši parūpējamies par sevi, gan kā skolotāji, gan kā vecāki, lai vispār spētu, kā tu saki, parunāt ar to bērnu, jo, Aneta, vai ir gadījumi tavā darbā, kad nāk bērns, ar kuru nekomunicē mājās un nekomunicē visu kaut kur, jo tiem pieaugušiem nav resursu to darīt, un tad, nu, šis būtu perfektais variants, kad es nāku un runāju ar savu bērnu, bet... Vai tā ir? Nu, protams, kad es teikšu tā, ka vecāki jau negrib saviem bērniem sliktu. Nu, tā jau nav tas ielikts. Un skaidrs, ka mēs mīlam savus bērnus, mēs esam aizņemti ar savām rūpēm par darbu, par kredītu nomaksu, par varbūt labākas dzīves nodrošināšanu un citām lietām. Un tas paņem ļoti daudz mūsu resursu. Un, ja mēs tā čeku paskatāmies uz to jaunietu liekas, kad ir ok, tad ir šis standarta frāze, ko jau pieminēja, kā tev iet labi, nu, ja viss ir labi, tad es varu neiesaistīties kā vecāks. Un mēs aizmirstam to, kad pamatā, kad tam jaunietim jau vajag tikai uzmanību, ka viņam vajag tiešām to, kad vecāks, nu, vienkārši paskatās uz viņu un ka tiešām, nu, kādreiz parunā par to, nezinu, par kaut kādām kopīgām lietām, par to, ka viņu vispār interesē, ko tas jaunietis dara, ja, piemēram, jaunietis nodarbojas ar sportu, ka vecākam interesē, nu, kad labi, viņam nav tur izcila sasnieguma, tai sportā viņš nav, jo parasti tagad bērnam ir, tur nezinu, pirmais sešunieks, tad vecākiem ir tāds azarts, nu, tad kā šoreiz būs. Bet, ja tam bērnam nav tik labi tie rezultāti, vai vecāks pajautā, teiksim, tik elementāru lietu, kā te viet vienkārši, nu, tajā sportā, varbūt, ka ir kaut kas, ko es to varu palīdzēt, varbūt mēs varam kopā izskriet, jo skaidrs, ka kaut kādu treniņu vēl lietas vecāki to nedara. Jo mēs ļoti labi zinām, ka viss pamatā ir prevencija un attiecības, kāpēc mēs ļoti daudz pusauģu resursu centrā un vispār arī es kā bērnu psihiatrs arī savā praksē,
vecākiem lieku runāt, jo attiecības jau veido ne jau pusaudžu vecumā ar bērnu. Attiecības mēs veidojam no tā brīža, kad tas bērns ir piedzimis. Un ja šīs attiecības mēs neesam veidojuši jēgpilnas, tad attiecīgi pusaudžu vecumā mēs īstenībā nezinām, kas ar to pusaudžu notiek. Jo kas notiek šai pusaudžu vecumā? Viņš sāk atdalīties, separēties no vecākiem. Viņam sāk palikt būtiska draugu tā kā grupa vai iespējams kāds treneris, un kad vecāki jūs esat no cita gadsimta, jūs neko nezināt, jūs mūs vairs nesaprotat, un līdz ar to veidojās tātad šie te konflikti, un tas pusaudžu vecums tāpēc ir smags uz visām pusēm. Nu, tāpēc arī vecāki krīt izmisumā, te bija foršā meita, visu man stāstīja, tagad pasaka, nenāc manā istabā, kā tad tā, ko es esmu izdarījusi. Bet te notiek tā separācija, un tai dabīgi ir jāļaujās, un mums ir jādod arī šādam pusaudzim tā iespēja, kad okay, tu šodien negrib manīm runāt, bet tu zini, ka mans durvis ir atvērts, un es vienmēr esmu gatavs tev dzirdēt. Bet to ļoti liela daļa. Mēs vispār kā sabiedrība baidamies runāt par jūtām, par emocijām. Ja mēs paprasīsim, kā tu patiesībā jūties, ko mēs gribam dzirdēt? Labi. Un viss. Jo patiesībā, ja tu sāks tagad man teikt, ka zini, klausies, man ir baigās problēmas, tur nezinu, vīrs zaudē darbu, tur nezinu, ko darīšu. No, tad tu baigos smagumu uzliec uz mani, un es domāju, ko es tagad tev varu palīdzēt? Un līdz ar to es vienkārši jau beisikā dodu tev to signālu, kad es negribu dzirdēt, kā tev iet. Nu, es gribu dzirdēt vienu standartu atbildi, bet nu, bērni ir tā mūsu nākotne. Mums ir ar viņiem jārunā, mums ir jāveido attiecības ar viņiem, mums ir jādod viņiem telpa būt ar mums, mums ir jādod savi kaut kādas zināšanas par to kaut kādiem procesiem. Skaidrs, ka nevajag direktīvi ar viņiem runāt par to, kad nezinu, tur nu, nevajag dzert, piemēram, alkoholu. Bet es pats jaukt. Tagad paņemšu vīnu, pudelu vakarā izdzeršu. Vai arī, nu, piemēram, tāpat skaidrs, ka jaunieši pusaudžu vecumā eksperimentē ar alkoholu, piemēram, jā, un tad vecāki tur saka, nu, nedzer vispār, tas ir slikti, piemēram, jā, nu, un, bet vecāks nav gatavs runāt ar to, kad, okay, ja tu iedzer, nu, tu vismaz nejauc viņus kopā tos alkohols, nu, nu zini, skaidrs, ka tev būs slikti jebkurā gadījumā, nu, cik vecāki ir gatavi par šādām lietām runāt, vai ar jauniešiem, piemēram, par seksu. Visi zin, ka ar seksu nodar bojās, bet Dievs pasargu šitādām tēmām runāt. Nu, kad tad ir tas vecums? Mēs jau paši kā sabiedrība ne par jūtām, ne par kaut kādām konkrētām situatīvām lietām īsti negribam runāt. Un tad mēs tā ļoti veiksmīgi to nobīdam pedagogiem. Nu, jūs tad te parunājat. Skaidrs, ka tas pedagogs arī tikai cilvēks. Un jautājums, cik viņam ir zināšanas? Kāpēc, piemēram, jauno ārstu asociācija aktīvi cīnās tagad, piemēram, par to, ka vajadzētu veselības mācību atgriezt skolās, jo nav pedagogi, nav gatavi runāt par šīm te lietām regulāri, par to pašu izsargāšanos, par to, kā veidot veselīgas attiecības, par to, kad ko jaunieši smēķē, kā ir droši smēķēt vai lietot alkoholu vai citas lietas. Nu, nu ček tur tajā programmā jūsējā, tur tā skola 20-30 ir ielikts tās tēmas konkrēti, pat laiki, kurš pedagogs par ko runā, bet cik es pats jūtos ar to tēmu droši. Nu, es arī varu pateikt, smēķēt ir slikti, šito nedariet, ir vairāk veidi cigaretes, ja ček mēs šo tēmu izrunājām, tad man piesieties, nevar esmu izdarījis savu darbu, bet ja mēs paskatāmies pēc būtības, cik tad to vispār ir dzirdējuši, varbūt tam jaunietim bija jautājums, kāpēc slikti? Slikti. Nu, vai kāpēc, piemēram, lietojot alkoholu paliek slikti, vai mēs esam gatavi šādiem jautājumiem arī atbildēt? Mums kā vecākiem. Stundas tēma, eksperiments. Bet tas būtu ļoti okay, ka, piemēram, ķīmijas skolotājs būtu gatavs par to runāt, kas veidojās organismā, kādas ķīmiskas reakcijas notiek un dēļ kā tev paliek slikti. Nu, ka tev ir tādas zināšanas. Jo daudz, kur ārzemēs, piemēram, tagad jau sāk runāt par tādu lietu, ko mēs arī, nu, esot pusaudžu resursu centrs Lampas festivālā, arī nedaudz pieskārāmies tam, kad runāt ar jauniešiem par to, kā to ir darīt droši. Nu, un tā ir ļoti liela lieta, jo visu pateikt, ka viss ir slikti, ka to nedrīkst darīt, bet nu, skaidrs, ka jaunietis, kurš, piemēram, tur reizēm uzsmēķē zāli, viņš jūt to pozitīvo efektu, viņš nav gatavs dzirdēt, vai šitas ir slikti. Nu, kāpēc slikti? Man ir foršas sajūtas, nu, man tur, mēs tur baigi forši tur sēžam, visi sarunājamies, nu, kāpēc ir slikti? Nu, tāpēc, ka tev tur atkarība veidosies. Nu, viņam nav atkarība, viņš nesaprot, par ko iet runa. Un tāpēc arī, kad skaidrs, ka mums ir jādod informācija par to, ka tas
nav labi, bet ja arī tu to dari, tad esi gatavs uz to, ka vienā mirklī var būt tas punkts, kad tev tiešām ir nepieciešama jau kaut kāda palīdzība un ka tu zini, ka tie ir kaut kādi signāli tam, ka tu esi kaut ko pārduzējis. Jo viņi eksperimentēs vairāk tie, kas ir uzsākuši un vienmēr tas tā būs. Kamēr tu runāji, es arī atcerējos to, ka tad, kad es dodos pie jauniešiem runāt par modas sfēru un par Photoshop un tam līdzīgām ķermeniskām lietām un arī par pārliecību, tad es vienmēr mēģinu runāt tā kā no sevis arī par šīm lietām, arī par to savu pieredzi, kas nevienmēr ir veiksmīgākā un kamēr tu iemācies un nonāc tur. Pēc Rolanda īstenībā, vai man tev jautājums, vai konferencē, vai vispār tu jūti no pedagogiem un direktoriem šo aspektu, kas ir komunikācija, atklātība ar skolēniem, kas iedod to ekstra uzticību. Saprat man jautājumu? mēs to redzēsim. Es jā, Mārk, bet es tomēr mazliet pakāpšos nost, jo es gribu teikt, nu, pirmkārt, es esmu vairāk kā 20 gadus bijis skolotājs. Un es joprojām, ja vajag, var ieiet kurā brīdī un strādāt skolā, lai gan šobrīd tieši es to nedaru. Bet tās lietas, par kurām runāja gan Aleksandrs, gan... es gribu teikt, ka man kā cilvēkam, kurš ir bijis skolotājs un kuram ir bijuši trīs audzināmās klases, man atsimtot ir paveicies, jo es esmu arī nu, viena no kvalifikācijām, kas man ir, es esmu veselības mācības skolotājs. Un man nav bijusi problēma ar savām audzināmajām klasēm runāt par šīm lietām, mēs vienmēr esam runājuši. Un es gribu teikt, ka mums ir pietiekami daudz ļoti labu piemēru Latvijā skolās, visdažādākajās skolās, kur, ja varbūt pati skola to neizdara pilnā apmērā, tad ir ļoti daudz skolotāji, kas to dara, un kas ir gatavi, kas jūtas gatavi, un kas runā, un visticamāk, liela daļa no tiem bērniem nekad nenokļūst pie Anetes tur, nu, lai runātu par tām lietām, viņi vienkārši nav... Viņiem ir, nu, varbūt paveicies, bet varbūt tā vienkārši ir sanācis, ka viņiem tur nav jānokļūst, jo viņi ir varējuši par to runāt. Gan par to, kādas ir emocijas. Es, piemēram, atceros ar savu pēdējo audzināmo klasi. Mēs runājām par to, kas ir svarīgākie cilvēki viņiem pasaulē. Un tas viss beidzās ar to, ka es aizslēdzu kabinetam durvis, jo visi sēdēja un raudāja. Viņi atcerējās vecākus un viņi beidzot 8. Klasē atkal saprata, ka viņu nozīmīgākie cilvēki dzīvē ir viņu vecāki. Un viņi visi raud, un es nesaprotu, ko tagad darīt, jo man tagad ir skaidrs, viņiem jāiet tālāk, bet man ir uz nākamo stundu, un man ir jāieslēdz durvis, jo man ir jāpalīdz tikt no šajienas prom, jo viņiem būs tūlīt nākamā stunda. Un tas nekas, ka viņš ir pusaudzis, bet viņš beidzot ir sapratis, viņš it kā jūtas pieaudzis, bet viņš ir sapratis, ka viņa svarīgākais cilvēks ir, nu, viens no vecākiem, vai abi vecāki, katram jau ļoti dažādā situācija. Un kas nu tur ir, un tur ir arī gadījumi bijuši, kad pēkšņi es saņemu vakarā zvanu, ka meitenei ir nomirusi mamma, un patiesības sakot, tas ir viņas vienīgais cilvēks bez vecvecākiem, kas viņai ir, un viņa zvanu, un mans pirmais jautājums ir, kur tu tagad esi un ko tu dari, jo tu esi šeit. Es gribu teikt, ka mums ir ļoti daudz tomēr to skolotāju, kuriem nav šo grūtību. Es piekrītu, ka ir... Ja mēs skatītos proporcionāli vakardienu konferencē, mēs varējām redzēt arī tīri datus skaitliski, ka procentuāli ir ļoti dažādi pētījumi, kur mēra ļoti dažādi atkal. Vienā gadījumā skolotāji 60% saka, jā, mums vajag papildus informāciju par to, mums vajag mācīties. Un citā tie skaitli atkal ir mazāki, kur rāda, ka mazāk tas lielākais skaitlis, ko es redzēju, ka apmēram 60% saka, ka mums vajadzētu papildus par šo. Bet ir atkal citi pētījumi, un te vienmēr ir atkarīgs no tā, kāds pētījums, kurā vietā viņš ir nokļuvis, un tad līdz ar to tie dati mēdz atšķirties dažādos veidos, par ko mēs runājam. Savukārt, tas, ko mēs varam redzēt par komunikāciju un par savstarpējām attiecībām kā tādām, par ko arī, ja es pareizi saprotu, ir vēl viena jautājuma puse, tad pagājušā mācību gadā kvalitātes dienests nodeva skolām un visu veidu izglītības iestādēm, ne tikai skolām, arī pirmskolām, aptaujas anketu, ar kuru bija jāiegūs dati par iekļaušanas jautājumiem. Un kur tad vakardien konferencē Edurio, kuru platformā aizpildīja 16 pašvaldību, bērni un jaunieši un viņu vecāki un arī skolotāji aizpildīja šīs anketas. 16 tūkstoši? Nē, 16 pašvaldībās, un manuprāt, tur bija apmēram 7 tūkstoši pedagogu, 24 tūkstoši vecāku, un, manuprāt, 19 tūkstoši bērni. Tātad ļoti, ļoti reprezentabls datu kopums, kas ļauj spriest,
Nu, tā kā mēs mēram līdz ar to vidējo temperatūru, bet vidējā temperatūra noteikti nepasaka, kas notiek konkrētajā skolā. Jo tas jāsaprot, ka tie dati, kas rāda Latvijas, nu kaut kādus rādītājus, viņi varbūt absolūti nepatiesi par vienu skolu, jo viņi mēra vidējo temperatūru. Nu, jūs nevarat, nu, izsakot, ja jūs izmērīsiet 5 cilvēkiem mājās temperatūru un teiksiet, ka vidējā temperatūra mūsu ģimenē ir tāda, tad tas neko nepateiks līdz galām par konkrēto skolu. Un tas ir tas, kas ir jāsaprot. Bet tie dati, ko viņi rādīja, viena daļa no jautājumiem, kur tika uzdoti, bija tieši arī par... Par savstarpējām attiecībām, kas eksistē, un arī par komunikācijas jautājumiem, vai jūs varat runāt, kā jūs runāsiet. Un mēs varam diezgan skaidri redzēt, ka joprojām lielākā problemātiskākā savstarpējo attiecību kopa skar pašus vienaudžus, jauniešus, viņu attiecības. Jo kur visvairāk parādās tas, ko mēs šobrīd runājam par mobingu, visām pārējām lietām, lai kā mēs viņus arī sauktu no savas puses, visvairāk viņus parādās savstarpējās attiecībās starp jauniešiem pašiem. Jo tieši tas, par ko šeit runāju, viņi vēl neprot veidot cieņpilnas attiecības, un ar to viņi veido dažādas, no sākuma tā ir ārkārtīgi vienkārša lieta, viņi no sākuma vienkārši tā ir attieksme, kura izpaužas dažādos ļoti vienkāršos veidos. Es tev nerunāšu, vai es tev vienkārši ignorēšu, un tur ir stereotipizēšana šitāda, nu, tur, un viņš ir mājās dzirdējis kaut ko par kaut ko, un viņam veidojas noteikti attieksme pret savu vienaudzi, un tad viņš šādi raugās, un tikai tajā nākamajā pakāpē jau viņš faktiski, ka viņš aiziet uz priekšu, ka viņš sāk kaut ko darīt, tad var teikt, jā, te tagad jau ir nākamais, Bet kas ir tā, tas iemesls? Viņš pats nejūtas pietiekami droši lielākoties. Viņš nezina, kā uzvesties šajā vidē, kur viņš ir nokļuvis jaunā vidē. Un ja viņam tiešām tajā brīdī neviens tā kā neiedod to roku, par ko runā Aleksandrs no savas puses, un nepasaka, nu tas taču ir tik vienkārši, daram tā. Vai ja viņam gada sākumā vienkārši neizveido to pirmo dienu vai otro dienu tādu, ka mēs visi esam atgriezušies, tagad apķeramies, visi saprotam, tiekam skaidrībā kādu noteikumu, kā dzīvosim, kā strādāsim, bet mēs uzreiz lecam iekšā stundās un uzreiz viss aiziet. Tas tāds ļoti vienkāršs lietas, bet Lielākā problēma kopa ir šeit, starp pašu jauniešu attiecībām klasē, skolā, draugu vidē, un to arī viss aptājas parāda. Jā, ir noteiktos gadījumos problemātisks jautājumu kopums, kas skar arī skolotāju un jauniešu attiecības, vai skolotāju un jauniešu attiecības pie tam divos aspektos. Aptājas anketas uzrāda, ka ir noteikts skaits, pedagogu, kuriem ir jāsaskarās arī, piemēram, ar mobingu jautājumiem no bērnu puses, bet patiesībā pieaug mobingu jautājumu attiecībā uz pedagogiem, kur ir attiecības ar vecākiem. Kur vecāki nav sapratuši, kas ir robežas, un es baidos, ka tas, par ko mēs vismazāk, nu, tikai šeit esam runājuši, tas ir robežas, kuras vecākiem ir jāsaprot attiecībās arī ar skolu un ar pedagogiem, jo tur ir tādas robežas, kuras šobrīd daļa vecāku neprot novilkt, un viņi neprot ne tikai komunicēt, bet viņu gaidas ir absolūti nepamatotas attiecībā pret skolu, jo ļoti daudz no šiem jautājumiem ir jākārto viņiem savā ģimenē, no savas puses. Nevis jāmēģina nu, pieprasīt tikai risinājumu no skolas, un tas lielais izaicinājums skolai šobrīd ir strādāt arī ar šiem vecākiem, lai viņi to varētu saprast, jo tajā brīdī, kad ar viņiem sākas šis darbs, liela daļa no tiem, uz ko šis attiektos, nemaz nevēlas, ka ar viņiem strādā. Viņi vienkārši bēg, izvairās no šīs problēmas. Viņi vienkārši ignorē to problēmu paši no sevis, Un savukārt tie, kam visu, patiesībā viss ir kārtībā, tad bieži pieslēdzas un ir visu laiku tajā apritē un runā. Nu, citiem vārdiem sakot, tā komunikācija savstarpējās attiecības, es domāju, ir izaicinošs jautājums, man liekas, visā sabiedrībā. Un tās anketēšanas un tie dati vienkārši parāda vidējo temperatūru un saka, hei, lielā problēma patiesībā ir jauniešu pašu savstarpējās attiecības, kur viņi neprot viņus veidot. Visticamāk, tas ir arī jautājums par to, ka ir vecāki, kur par to nerunā un ar viņiem nestrādā tas, par ko jūs runājat visu laiku, un tā ir problēma, un mēs varam redzēt, ka apmēram, nu, plus mīnus kaut kur, tad, ja mēs skatāmies, kur ir runa par problēmām ar vecākiem, tad tas ap 30% ir tas mobbing rādītājs, kurš, nu, tā kā parāda tajās aptaujās, ka aptuveni 30% ir saskārušies ar attiecības ar vecākiem. Un tad var droši vien arī plus mīnus pieņemt, ka trešdaļa ģimeņu
netiek galā ar šiem jautājumiem, apmēram šobrīd sabiedrībā, savstarpējās attiecības ģimenē, ģimeņu modeļi, viss pārējais, un viņi ir, un tas problēma lokus tur eksistē. Bet tātad, ja es tagad tā ļoti īsti, tad savstarpējās attiecības starp bērniem jauniešiem ir primārais, kas šajā aspektā ir. Otrais ir, kā viņš jūtas vispār skolā, tajā vidē, attiecības ar pedagogiem, un tad trešais ir vēl vecāki, tas trīstors, par kur mēs sākumā runājām, un vecāku gatavība nodrošināt un arī runāties ar bērniem un iedot viņiem tās zināšanas, kas viņiem ir vajadzīgas, vai arī tad paliek mots un citas lietas, par kurām runāt. Tā, kad es sāku runāt par to vecāku iesaist, es kādu laiku pasrādu arī bērnu dārzā par angļu valodas skolotāju, un es negribēju tās vecāku īpašās reizes, kad viņi nāk, jūs bija nobijusies, jo man nebija tie rīki tiešām. Bet man prieks arī, ka tu atbildēji šādā veidā, jo es kā skolāns atceros, ka man bija ārkārtīgi svarīgi kaut viens pieaugušais, kaut viens skolotājs, kuram es uzticos, man mājās nav, un to es arī no tevis dzirdēju, ka ir tie skolotāji, un to arī bērniem, un man liekas, es arī kā vecāks saku, atrod to vienu arī skolā drošo cilvēku, nu, bet Aleksandri, atgriežoties vēl pie tiem reālajiem rīkiem, kas ir tās lietas, kuras tu redzi, kas no MOT visas programmas, varbūt arī tev, kā pedagogam, ir palīdzējis veidot savas stundas labākas? Nu, principā ir tā, ka MOTs ir par drosmi. Jā. Par drosmi dzīvot, drosmi rūpēties un drosmi pateikt nē, vai principā drosmi pateikt jā lietām, kas man ir svarīgas un kuras es pieņem lēmumus, zinot, ka tas man kaut ko dos. Pat ja tas ir smēķēt, kā mēs nu pat pieminējām, es smēķēju, bet es apzinos, ka es pats nodaru to ļaunumu, tādēļ, ka tā ir absolūti mana izvēle. Un man šķiet, ka tas caur MOT programmu, runājot caur šīm trim drosmēm un caur dažādiem instrumentiem, mēs principā tikai aktualizējam jautājumu un radam ieradumu. Ieradumu domāt par to, ka es esmu atbildīgs pirmkārt par sevi, par savu dzīvi, to, kā es viņu veidoju, kāda ir man lēmumi, cik pamatot ir šie lēmumi, un otrkārt par to, ka es esmu līdzatbildīgs par tiem cilvēkiem, kas man ir apkārt klasē. Un pirmajā nodarbībā mēs iepazīstinot ar daudzām šīm drosmēm, mēs runājam par elementāru jautājumu, par iekļaušanos grupā. Kā mēs ieraugam sevi tajā orbītā, kurā mēs ikdienā uztramies. Un nonākam pie tā secinājuma, ka tas pirmais iekļaušanas jautājums sāks ar to, ar manu attieksmi. Tas, ko arī Rolands minēja, par to, kā es attiecos pret tiem cilvēkiem, ar kuriem man ir šī ta iespēja dzīvot kopā. Nu, pieņemsim situāciju, tā ir 7. klase, mēs sākam matnodarbību 7. klasē, un kā es ienāku tajā klasē? Vai es ienāku klasē jau ar attieksmi, kad jūs visi esat tur lejā, un tikai es esmu šeit, tad ir skaidrs, ka tie būs tev 3 gadi. Vai es ienāku klasē un saku, čau, mani sauc Aleksandrs, un man ir ļoti liels prieks, ka mēs tagad 3 gadus varēsim pavadīt kopā. Un šeit ir tā pirmā atšķirība, tas pirmais starts, un caur MOT dažādiem rīkiem mēs arī par šiem jautājumiem runājam. Un mēs ļaujam ieraudzīt ne tikai to, ka tu esi atbildīgs par savu dzīvi, savām izvēlēm, mēs ļaujam ieraudzīt arī to, ka tas cilvēks, kas ir man blakus, jūtas tieši tāpat. Kad mēs radām pamatu, jā, pamatu sarunai par to, ka nu, es jūtos sūdīgi, man pieredze briesmīgi, mājās manī vispār neviens neklausās, man nav neviena drauga, es neju uz nevienu pulciņu, a izrādās klasē ir vēl 8 tādi paši, kuri arī neiet uz nevienu pulciņu. Kā neko, tu panāci to, ka viņi to pasaka? Nu, tas, tie motrīki mums to ļauj izdarīt. Un man liekas, ka pirmais ir tas, ka viņi ierauga, ka mana dzīve ir bijusi tāda pati. Kā, nu, es jau pieminēju, man ir 6 māsas un 1 brālis, esmu dzīvojis lauku skolā, kur skolotājs man regulāri atgādinājis par to, ka, zini, tevi, tu esi no 8 bērņu ģimenes, no tevis vispār nekas nesanāks. Ņemot to visu vērāto kopēju sabiedrības noskaņiem, nekas jau nav sanācis, esmu tikai skolotājs. Bet, principā, es lepojos, jo tā ir mana apzināta izvēle, es tiešām saprotu to, ka es to vēlos savā dzīvē darīt. Bet tas starts jau ir tā atbildība kopējā. Nu, skolotāji mēdz man norādīt. Nu, un arī pieaugušie, nu, bieži vien ir arī vecāki, es arī esmu 3 klašu audzinātājs, kur savam bērnam norāda, tu būsi izcils matemātiķis. Bet es kā skolotājs redzu, nu, nepatīk viņam tas. Jā, viņš būs, viņš aizies uz augstskolu, izmācīsies par matemātiķi un 32 gados sēdēs un domās, ka patiesībā visa man dzīve ir bijusi par aktieru mākslu, un tās ir divas dažādas lietas, bet esmu paklausījis savam vecākam, man ir tikai pavēles dots par to, kādai ir jābūt tajā manai dzīvei. Nu, un caur MOT, mēs nu, trenējam to drosmi pateikt. Nē, mammu, nē, man patīk iet uz teātri, klausīties mūziku. Es būšu mūziķis, nevis tehniskais inženieris. Nu, lūk, bet tie rīki, kas ir, viņi ir vienkārši, viņi ir saprotami. Pasakot piemēru, lai es saprotu. Drosmes poga.
Tev ir kādreiz bijusi situācija dzīvē, ka tev ir jāsatiekās ar cilvēku, jāiet auditorijā, nevaru. Šobrīd. šorīd bija šī poga, ko es dodam iespēju, kad jums ir kaut kāda poga, ko piespiest, kas ieslēdz visas tās dziņas, kad es to varu, es to gribu, man to vajag. Jo tu esi pieņēmis lēmumu šeit būt, jo tev ir kaut kāda interese par šiem jautājumiem. Noteikti. Nu, tad fiziski mēs atrodam to pogu, vai viņi ir plaukstā, un mēs viņu piespiežam, ieslēdzam viss, es to gribu, man to vajag, un es eju, un pēc stundas tu būsi priecīgi par to, ka yes, man tā drosmi palīdzējusi, un esmu varējis pārkāpt pāri tam. Un man liekas, ka tas ir tas septīt klasnieka vai desmit klasnieka pirmais starts. Man ir pirmā stunda, man ir iespiežu drosmes pogu, atver durvis un saku, čau, mani savs Aleksandrs, man ir prieks, ka es mācīšos 3 gadus kopā. Labs starts? Man šķiet. Es gribēju tādu pedagogu, tā kā es mācījos. Jā, tas ir arī tas, par ko es ļoti, ļoti domāju, arī dzirdot tevi un arī jūs abos klausoties, ka es būtu gribējusi mācīties gan tādās skolās, kur tā ir, gan tā. Bet vienmēr bija tie pedagogi, kas bija tie, kuru dēļ bija vērts iet uz skolu un arī tie draugi pāris, ar kuriem tu biji atklāts un par to atvērtību no savas puses. Tas īstenībā ļoti daudz ne tikai kā skolēnam. Tu mini kā skolotāji, piemēram, un man kā vecākam katru reizi ir jāiespiež tā drosmes poga, kad es eju runāt ar bērnu dārza vadību, ar skolas, un nu, kaut kādu man jau tā kā, es jau arī esmu satraucies, un tāpēc es domāju, arī lielā mērā rodas tie konflikti, jo mēs jau visi esam īstenībā par savām atbildībām ļoti, ļoti satraukušies. Un... Tāpēc man tas priekšlikums nu, tāds, ir par to, kad sakam viens otram labas lietas, jo mēs zinām, kas mūsos ir slikts. Bet ja man otrs cilvēks pasaka, ka tu šodien lieliski izskaties, vai man patīk tavu matu krāsu, vai vienalga, sakam vienkāršas labas lietas, un tas veido pilnīgi citu komunikāciju un pilnīgi citu sadarbību. Arī vecākiem no rīta, nu, nevis izejot pa durvīm, jāpasaka vārds, es nezinu, neaizmirsti treniņu tērpējot uz treniņu, bet uzmundriniet savus bērnus no rīta. Man ir ļoti liels prieks, ka tu šorīt esi pamodies, paēdīsim kopā brokastis, pat ja tu negribēsi brokastu, atceries, ka es esmu tavs atbalsts. Jā, parasti tas ir ātrāk mēs nokavēsim, un tad mēs nokavējam. Un tas ir jautājums par laiku. Jā. Un tas viennozīmīgi ir jautājums par laiku, jo var ieplānot sarunu, var ieplānot laiku. Nu, arī Rolands minēja par to, ka jāslēdz durvis ciet, un tāpēc, ka viņi rauda, viņiem nākamā stunda, kā tas tagad būs. Nu, manā gadījumā man ir bijusi līdzīga pieredze, bet es uzrakstu kolēģim, nebūs pie manējie pie tevis. Super, ļoti labi, kaut kad atrisināsim, jo mums ir jāparedz laiks cilvēciskam sarunām, arī mācību procesu laikā. Tevi saprot un pieņem arī skolotāju vidē, jo tas jau arī noteikti ir kaut kāds aspekts. Nu, šo vajag pajautāt maniem kolēģiem viennozīmīgi, bet man nekad nav bijis, kāds man teiktu, nē, šitam vispār nepiekrītu, ka šis nestrādā. Bet ir jāsaprot viena lieta, tad, kad es kļuvu par motu treneri, man tas lielais izaicinājums vienmēr bija par to, vai es spēšu kā skolotājs būt motu treneris. Jo? Nu, tādā ziņā, ka skolotājiem ir kaut kāds tas tēls, un kā es tagad tā kļūšu atklāts, un kā es tā sarunāšos. Bet tad ir brīdī, kad es pieņēmu, ka mots ir superīga pedagoga identitāte, ka tas ir tas, kā skolotājiem ir jāstrādā, jāiet klasē, jāsrunājas ar jauniešiem, ļoti būtiski mainījās arī man attieksme. Man bija mots apmācības, kur man pienāk arī kolēģi un saka, kā es tagad tā varēšu savai klasē, Ja tu nemelo sev, un tas, ko tu dari, tā tiešām ir taisnība un patiesība, tad es neredzu problēmu. Nu, lūk, bet tā ir atbildība, appusēja, jo tiklīdz es izēju klasu priekšā un esmu gatavs uzticēties, un man nav problēmas uzticēties saviem jauniešiem, viennozīmīgi nē. Jautājums ir, vai es esmu gatavs, ka viņi ar to manu informāciju darīs tās lietas, nu, ko parasti jaunieši dara. Dalīsies, stāstīs, padarīs publisku, es to pieņemu. Jo tāda ir man dzīve, un tur neko nevar darīt. Un ar laiku arī viņš būs gatavs runāt par tām savām lietām. Un ir ļoti laba sajūta, kad pēc motu nodarbības paiet 2-3 dienas un pie tevis atnāk skolotāji. Es varu ar jums parunāties? Varu. Tiešām? Varu parunāties. Parunājamies, jā. Un tas ir tas jautājums, ko tu minēji par to vienu pieaugušo, kurš ir gatavs. Bet tajā atkal ir tas, nu, tad tu kā skolotājs kļūst salīdzinoši populārs, nu, tajā auditorijas vidē. Un tad, kā es tā pie viņa iešu? Ejiet un parunājieties. Goda vārds. Skolotājs ir gatavs klausīties, bet viņš varbūt vienkārši tajā brīdī neredz. Varbūt viņam ir kaut kāda doma, ideja, mācības saturs un viss cits lietas. Jautājiet. Šos īstenībā gribētu arī mums jau pavisam drīz jau būs arī jānoslēdz šī diskusija.
arī pateikt tiem, kas arī skatās mūsu tiešraidē, ka mēs drīkstam arī ikdienā pienākt klāt un uzdot. Un ja es tev prasītu, kā tu jūties, īstenībā man tiešām interesē. Jo es esmu tas cilvēks, kas arī ir atvērts un es gribu, ka, ja man ir resursi tajā mirklī, ja man nav, es neparšu šo jautājumu. Un tā kā, čau, atā, un uzreiz pēc man šķiet, kā arī, skatoties jums, jums visiem šis ir, man liekas, spēja arī pastāstīt un nekautrēties arī vecāku lokā, pastāstīt tiem otriem vecākiem, bāc, es nevaru izturēt to skolu, tā jā, es nevaru arī izturēt, kāpēc mēs nevaram, ā, mums tur tas un tas, un kaut kā arī veidot tās drošās grupas, bez bardarbības, ne emocionāls, ne fiziskas. Bet tas būtu tāds mans dzirdošo. Varbūt ir kaut kādi noslēdošie vārdi, kas jums nāk prātā dzirdot. Jo es jūtos iedvesmota. Par vecākiem. Aiziet. Ir jāsmējās drosme uzdot jautājumu arī skolotājiem no vecāku puses. Nevis pavēli, bet elementāri jautājumu. Man arī bija personiskajā pieredzē, kad viena mamma man jautā, nu, viss, es esmu izdarījusi visu, es nezinu, man vairs nav instrumentu, kā tikt ar šo situāciju galā. Un lieliski, mums ir pamats sarunai. Nevis pavēli, ka klau, es gribu, lai man bērni dar to un to, bet elementāra saruna. Es saprotu, es atzīstu, es vairs nevaru tik galā. Kāds ir instruments, ko darīt? Ja es kā skolotājs nezināšu, ko darīt, es varu piedāvāt citu variantu, caur ko sarunāties, kas ir skolas atbalsta dienas viennozīmīgi, kuram ir instrumentā arī rīks, kā rīkoties. Kā jūs jūtat, cik spējīgi ir paprasīt palīdzību gan jaunieši, gan arī varbūt tavā rolā gadījumā pieaugušie un skolotāji, jo to es ļoti arī pētījumos redzēju, ka tā palīdzība spēja, paprasīt palīdzību ir izmaļ ļoti zema. Nu, viena no lietām, ar ko jārēķinās, ka noteikti skaits cilvēku uzskata, ka nav vērts neko jautāt un nav vērts neko darīt. Un tāda parādās jebkurā aptaujā. Un tas procents nav arī nemaz tik mazs. Ja mēs skaitam tos cilvēkus, viņš ir pietiekami liels. Manuprāt, tie bija kaut kādi 13%, kur uzskata, nu tātad jūs dzirdējāt tos skaitļus, 13% apmēram uzskata, ka nu, ka īsti nevajag neko jautāt, jo nekas nemainīsies. Un acīmredzot, viņiem ir vainu kaut kādu pieredzi par to, ka nekas nav mainījies pēc tā brīža, kad viņi kaut ko ir pajautājuši un kaut ko ir mēģinājuši dabūt. Vai arī viņiem vienkārši nu, liekas, ka ir nu, citu apstākļu ietekmē, liekas, ka nevajag neko jautāt, jo to nebūtu. Un savukārt ir no darba, kur es daru, var teikt, ka ir noteikti daļa, kur noteikti nekad neapstāsies un neklusēs un meklēs visas iespējas nu, tā kā skaļi runāt par to, kas viņiem šķiet ir būtiski, un viņu vidū nebūt vienmēr viss nav pamatoti, par ko viņi runā. Un reizēm tieši tādēļ, ka šī daļa ir visskaļākā, mēs mēdzam pārprast, kas ir patiesā problēma, jo ir viens, divi, kuriem liekas, ka viņa problēma ir tik liela, nu viņam viņa ir liela, tas ir skaidrs. Un viņš runā tik skaļi un tik pārliecinoši un atsalīdzinot ar tiem pārējiem, kuri tad saka, ai, nu ko es tur iešu runāt, un tad izrādās, ka sāk risināt pseido problēmas, kuras ir patiesībā viņam pašam ir jārisina sava problēma, un viņam viņa ir jārisina nevis kādam no ārpuses. Un šī ir vēl viena lieta, ar ko, man liekas, skolas tomēr saskaras šobrīd izaicinoši, ka daļa pseido problēmu arī, nu, tā kā lec augšā, ka cilvēks, kuram pašam ir jārisina savas problēmas, viņas nespēja risināt, un cilvēki līdz ar to ir spiesti patērēt daudz laika risinot ne savas lietas arī skolā, un viņiem pietrūkst laika tam, par ko jūs jautājat sarunām, kurām pat tiešām vajadzētu būt. Pie tevi samet visticamāk nonāk tie, kas jau meklē palīdzību un ir atraduši arī tieši to, ko tu minēji tikko. Tā taču ir, vai ne? Protams, nu kā, nu, es saskaros ar to cilvēku populācijas daļu, kuriem reāli tiešām ir grūtības un kuriem ir vajadzīga palīdzība, lai kaut kā viņas risinātu. Viņi ir bijuši drosmīgi, lai atnāktu. Nu, skaidrs, un viņi arī kaut kur nonāk visā tai sistēmā, un ka viņi īsti nezina, kā to risināt, un tad viņi mēģina saslēgt tos resursus, jo man liekas tik ļoti jauki stāstīja Aleksandrs par to, kad es domāju, ka lielākā daļa pedagogu strādā skolās un ilgstoši strādā tādi, kuri grib strādāt, nevis tāpēc, ka viņi ir tur vienkārši iesūtīti, lai viņi tur būtu. Un katram jau ir tā cilvēcīgā daļa vienkārši arī pabūt ar to jaunieti kopā un gribēt arī atrisināt tās viņa problēmas. Vienkārši ir jautājums, vai tiek iedots pietiekam laiks, ja vidē ir kaut kāda 30 bērnu klase, un ja mēs tur paņemam to, ka trešdaļā tomēr ir kaut kādas grūtības, lielākas, mazākas,
tad cik tam pedagogam ir fiziska laika, nu vienkārši, nu tādai cilvēcīgai sarunai, jo nu tur tiešām, nu es domāju, ka Aleksandrs varēs vēl precīzāk pateikt, nu tur vismaz kādu stundu vajag veltīt, nu lai tu pirmkārt varētu tā pieslēgties un tiešām nonāk līdz tam emocionālam līmenim, ka mēs viens otru dzirdam, mēs esam uz vienu viļņu, tas nenotiek tā, o, davai parisinam to ātri, es savu, un tad mums ir jautāts risinājums. Terapijas sesija ļoti ilgu gadu garumā, pēc manas pieredzes var teikt, jā, tas nenotiek ātri. Mums ir atlikušas tikai 2 minūtes, tāpēc es jau arī noslēgšu šo sarunu pie manis šodien šeit diskusijā, kā palīdzēt bērniem skolā justies pieņemtiem, iekļautiem un saprastiem, bija Rolands Lozols, IKVD kvalitātes novērtēšanas departamenta direktors. Paldies, Arun. Paldies. Ļoti vērtīgs daudz zināšanas. Protams, arī Aneta Masaļska, pusaudža resursu centra vadītāja un bērnu psihiatra. Paldies, zinām vienmēr, kur meklēt palīdzību, kad to tiešām vajag un nebaidīties to prasīt. Un arī Aleksandrs Lange, motreneris un Rīgas Hanses vidusskolas pedagogs, pēc kura man ir sajūta, ka man jāiet ar motreneri atkal. Jā. Es tagad saprotu tos Svedbanka darbiniekus, kas ir kļuvuši par motreneriem. Man liels prieks, ka arī viņi ir iesaistījušies šajā iniciatīvā. Liels paldies jums, skatītāji, ka jūs skatījāties, un paldies arī jums, ka runājam par tik svarīgu tēmu. Tiekamies kādu citu reizi. Un paldies arī Svedbankai par iespēju parunāt par tik svarīgu tēmu. Visu labu!